Katrā Latvijas reģionā ir tādas vietas, kas ir raksturīgas konkrētajam novadam un par kurām turisti zina maz. Lai pievērstu uzmanību neierastām un ainaviskām Latvijas vietām, katra reģiona savdabībai un uzzinātu ko jaunu, jau otro reizi norisinās caku skriešanas seriāls Stirnabuks. Tas sadalīts piecos posmos. Pēc Abavas Senlejas, Talsu Paugurienes, Garkalnes un Pokaiņu meža iepazīšanas Milskalnes Āžu kalnā noritēja noslēdzošais posms. Parunāju tādiem spēcīgiem skrējējiem, tad viņi uzsver to, ka šī bija tiešām grūta trase, jo garākā distance veda pa 3-4 tādām pamestām slēpošanas trasēm. Un ja mēs ziemā tur varam slēpot, tad mēs zinām, ka skriet augšā pa to kalnu ir gan grūti un izaicinoši un nav viegli, bet prieks, ka cilvēkiem patīk un viss smaida un mazliet jau vajag to grūtību, lai sajustu to prieku dzīvot, to kaifu. Taku skrējiena idejas autori ir pārliecināti, ka tieši mistēriju pilnie un ainaviski bagātie meža ceļi un takas, kultūrvēsturiskie objekti, pauguri un pamestās trases ir skriešanas entuziastu lielākie vilinājumi. Tie skrējieni ainaviskās vidēs ar pietiekam lieliem augstuma kapu metriem. Tās skriešanas sacensības, bet skrienam mežā. Neskrienam pa asfaltu, neskrienam ar pilsētu, skrienam mežā. Pa pauguriem, pa mežu takām, pa slēpošanas trasēm. Trases sarežģītību atzinīgi novērtējuši arī pieredzējuši skrējēji. Nu, man visi pasākumi ir patikuši, uz visiem es bijis. Šogad skrien visur, kur var paskriet. Pa kalnu skrēju uz leju, un aizķērās kāju, un, ja nezinu, laikam divi kūliņi, bet nu, veiksmīgi tik nedaudz nobraudus esam. Salīdzinot to pagājušo reizi, kur tad es galīgi noplīs, Tad ir nu, krasa labāk, ne, es apmierināts esam, ja, jo man šogad ir tik daudz tās sacensības, ka nu jau ir jau, nu, kā krievs saka, perebori jau sacensībās, ja, tad es esmu pilnīgi apmierināts esam. Katrā seriāla posmā tika iezīmētas četras dažādas distances vairākiem meistarības līmeņiem. Kristaps, kurš skrēja savā dzimtajā pusē, lai gan īpaši gatavojas sprinta etapam, atzīst, ka grūtajos brīžos palīdzējis vien kuplais atbalstītāja pulks. Sprinta etapā es vispār, nu, es skrēju gudri, jo es zināju, kad ja es noskriešu sprinta etapu, tad es vairs nevarēšu paskriet tālāk, tāpēc es ļoti nu, uzmanīgi skrēju. Trasa bija interesanta, bet diezgan grūta, ļoti grūta bija. Ceļš bija tāds ļoti smilšanas, tas ļoti apgrūtināja skriešanu. Atbalstītāji bija ļoti daudz, tas priecēja. Paldies viņiem. Galvenais nebaidīties, un ja tas patīk, tad tas jādara. Summējot skriešanas seriāla 5 posma rezultātus, spēcīgāko un ātrāko meža taku skrējēju tituls aizceļoja pie kurzemniekiem Kristapa Bērziņa un Irinas Štūles Pankokas. Skrēju un seriāla organizatori jau šobrīd aktīvi strādā pie nākamā gada seriāla plānošanas un cer, ka šajā trasē redzētais daudzus skriešanas entuziastus šeit atvilinās jau kā turistus.